Vēsturiskais aspekts, kur mēs arī šajā attēlā redzam no Bordo pilsētas, tā ir
funkcionalitāte, laivu ievilkšana un izvilkšana, preču piegāde un izvešana. Un tas bija tas, kādēļ šie krasti tika nu, veidot tādu, kā viņi tajā laikā arī funkcionēja. Tāpat arī skats no Rīgas pilna Daugava kuģiem, tāpat arī šie aizsardzības, kuri ļoti viss kā nav redzams attēlis šis tumšais, vai ne? Jā. Nītauku vilks un drikas krastos arī šis te nocietinājums. Un šeit jautāt laikoniņš piestāta, tumšo kungs jau aizvēja. Gribēju prasīt, kurā vietā tā ir tieši bijusi. Nav, jā. Bet 20. Gadsimta sākuma, 19. gadsimta beigas, kad sāk attīstīties jau šīs dzelzceļa līnijas un upes ceļi, varbūt mazāk tiek noskodoti tīri nu, preču piegādēm un funkcijai, parādās jau rekreācija. Un šeit, kur ir Jelgava tvaikonīša piestāt, ir viens no tvaikonīšiem, kas arī piestājuši Jelgavā un attiecīgi vizinājuši un ļāvuši pilsētas iedzīvotājiem un viesiem šo upi baudīt arī tīri nu, tādās realizējušos pasākumos. Ūdens nozīme mūsdienās. Kas tad ūdens mūsdienās ir? Tā ir vieta rekreācijai, tā ir noteikti artērija pilsētas ekoloģijas uzturēšanai, un tas arī, dzem, protams, ir šis vēsturiskais ūdens ceļš, kas arī mūsdienās kalpo, un, kā es saprotu, arī no pilsētas, no tieši no jaunās pilsētas plānošanas, nākotnes plānošanas šis te ūdens ceļš arī reāltā savu veidu preču piegādes vai pārvešanas posmas darbosies. Ups, airāgas pilsētu ir tie plusi. Ainās, ups, ainās raksturs vienmēr būs lineārs, vairāk vai mazāk, un tas nozīmē to, ka šī upe, kas šķērso noteikti pilsētas daļas vai visu pilsētu, vienmērīgi būs sasniedzama no dažādiem pilsētu kvartāliem un rajoniem, tad pašā laikā tas būs saprotams maršruts, un mēs nokļūstam no punkta A uz punktu B, no vienu krastu un iespējams otru krastu atpakaļ. Šis upes krasti arī kalpo kā savienotāji elementi un, protams, arī dzen, kā bioloģiskās daudzveidības nesēji. Šajā gadījumā runājot vispār par pilsētas mikroklimatu, par pilsētas ainavas ekoloģiju, kur šie zaļie krasti un bioloģiskā daudzveidība, kas koncentrējas ap šo upes ainavu un šo zaļu artēriju, zilu zaļu artēriju, arī piedāv un te pašā laikā arī ienes šīs bioloģiskos atveidījus pašā pilsētā. Vēl viens liels pluss ir nu, relatīvi brīva un brīva no intensīvas apbūves ainā. Tas ir diskutābls jautājums attiecīgi, ja mēs skatāmies vairāk kādām industriālu raksturu, teritorijām, kas piekļaujas upes ainavām, bet vairāk vai mazāk šobrīd nu, redzējām tendenci, ja parādās jau mājiņas daudz upes ainavā un tā tālāk, tad arī šīs teritorijas vairs nav tik brīvas, bet nu, vismaz pagaidām Jelgavas upes ainava ir tā, kur noteikti mēs redzam ļoti tālu līdz horizontam. Kā tad ir vēl šī ainava? Šī ainava ir viennozīmīgi neatkārtojama. Jā, upes ainava ir tā, kas ir ļoti dinamiska, mainīga un dinamiska arī šajos te gadalaikos. Te pašā laikā viņa arī ir daudz funkcionāli tīri no lietošanas viedokļa. Tas ir tas, kas padara nu, tādiem ļoti vienkāršiem soļiem izskaidrojot šo te ainavu īpašu
un nozīmīgu pilsētu vidēji un cilvēkam, tās iedzīvotājiem. Ko tad mēs varam darīt? Ja kuras ūdens ainavas, vai tā ir upe, vai tas ir ezers, vai tā ir iespējams arī jūra, bet mēs varam atpūsties. Un cilvēks atpūsties var gan vienkārši mierīgi, ir pasīvi, gan arī aktīvi. Un tas nozīmē to, ka šajās vietās ir ierīkots vai paši izveidots pikniku vietas, sēdvietas, vērošanas vietas, kā skatu platformas, kur mēs speciālisti, vai varbūt arī nespeciālisti, varam iezīmēt, nolikt un virzīt kādā konkrētā skatā, lai šo te ainavu ierāmētu, vai arī, ja mēs to daram individuāli, mēs šo skatu varam izvēlēties paši. Protams, tās arī ir peldvietas un sauļošanās vietas, kas attiecīgi tiek labiekārtot drošības apsvērumu dēļ. Aktīvā atpūta ir tas, ko mēs varam darīt arī gan šo upu krastos, gan arī ūdenī, tātad sportot, rotaļāties, skrituļot un braukt ar riteni, apgūstot šo te teritoriju un esot it kā pilsētā, bet tā pašā laikā pietiekoši zaļā un dinamiskā vietā. Tāpatās upes ainava var būt vieta, kur iegūt jaunas zināšanas un izglītoties. Un šeit ir vairāk stāsts noteikti par vēsturiskiem aspektiem, ko mēs arī dzirdējām šī semināra sākumā. Un otrs ir noteikti daba, ko mēs varam izzināt, bioloģiskā daudzveidība, fauns un floras daudzveidība un iespējas un tās mainība atbilstoši tam, kā šī upe pārplūst noteiktos laika periodos un veido jaunas dzīvotnes dažādām sugām. Tie ir dažādi pasākumi un pasākumi iespējas uz ūdens un krastā, ko manuprāt arī ļaujam lielā mērā izmanto, piemēram, lai regata. Tāpatās arī dažādi pasākumi, ko upēs veido šīs sacensības. Ūdens atraktivitātes, ko mēs varam paši izvērst, gan arī ko piedāvāt, tad laivošanas, kuģošanas un dažādi savādākas ūdens atrakcijas. Un, protams, vēlreiz atgādinot, ka tā nozīme, kas ir mūsdienās, ir ļoti svarīgi šī te vidas ekoloģija. Pilsētvidas mikroklimata veidotājs un uzturētājs, jo tā ir artērija, kas varētu teikt, ka kaut kādā mērā sašķēļ un palīdz arī izplasties bioloģiskajai daudzveidībai izteikt urbanizētā vidē. Bet tā pašā laikā arī ūdens ir tas, kas ir savu veidu piesātnieku nesējis un kas, kuru diemžēl arī mūsdienās vēl izmanto gan tiešā veidā, jeb punktu veidu piesārņojumu formātā, kur tiek upes būtnē tātad izvadīti šie piesārņojumi no dažādām rūpnīcām vai arī dzen no pilsētas kanalizācijas sistēmas. Un tāpat tās ir netieši piesārņojums, kas veidojas no pesticīdiem, no lauksaimniecības zemēm un tā tālāk. Un tā kā mēs zinām, ka upes ir klūstošs organisms, tad visi šie piesārņojumi tiek pārnēsāt ļoti lielos reģionus. Bet, protams, arī mūsdienās gan pilsētu plānotāji, gan arī ainavu arhitekti meklē metodus kādā veidā, tad padarīt un atdzīvināt šo te ūdeni pilsētu vidē tā, lai tas tiešām būtu nu kā šī te veselības un dabas artērija, nevis piesārņojumi terēni. Šeit būs nedaudz no arī no pasaules piemēriem, kā attīstās upju ainavas citur pasaulē un ko tad šī te pilsēta, šī te zilā struktūra pilsētē dod un kā to izmantot. Šī ir Ķīna, tā ir Jūmins pilsēta, Fenupas krastos, kur starp diviem tiltiem
pietiekoši intensīvi ir attīstīta upes krastu ainava. Un interesantākais ir tas, ka, ko es rosināt varbūt arī jums šodien, pēc tam vēlāk domājot par, par Jelgavas pilsētu un upes ainavu, ir izdalīti pieci nozīmīgi punkti, jeb tēmas, kas vieno šo te vietas attīstību. Un viens no tiem, viens no šiem punktiem ir ūdens svētki, ūdens svinēšana. Tātad uztvert šo vietu kā prieku, kā vietu, kur mēs varam svinēt, kur mēs varam justies labi, kur mēs varam atpūsties. Tā ir vieta, kur mēs cildinām savas tradīcijas. Šajā gadījumā Ķīna, tas ir pūķu gars, tātad Latvija, Jelgava tradīcijas, gan tas, ar ko mēs šeit esam nodarbojušies, gan tas, kā vēstures šī vieta ir attīstījusies. Dzīves bauda, tas varētu būt tas punkts klāt arī pie ūdens svētkiem un ūdens svinēšanas, tātad atpūt, prieks, labsajūta, vienkārši atrasties šajā vietā būt enerģiju no tā. Tā arī ir vietas saiknes ar vēsturi, un atkal attiecīgi vieta, kur parādās pēctecība, kur arī parādās šīs tradīcijas, un pēctecība tādā veidā, ka mēs cienam to, kas ir bijis vēsturiski, un kā mēs to atspoguļojam mūsdienu ainavā, mūsdienu instrumentiem un mūsdienu metodēm. Un tāpat tās arī šī vieta ir kā vārdu nākotni. Tāpēc, kad mēs šo vietu plānojam kā vietu, kura ir jātīsta, kura ir tāda nākotnes vīzija, kādu mēs nākotnē šo vietu gribētu redzēt un, un ko šī vieta mums varētu, kādu, kādu stāstu šī vieta mums varētu arī turpmāk mēs. Jā, un ja mēs pārējām atpakaļ, tad visi šie te pieci punkti šajā Penukas krastu ainavā tiek realizēti caur dažādiem maziem, mazākiem un lielākiem laukumiem un, un infrastruktūras elementiem, kas palīdz šīs teritorijas tātad gan nolasīt, gan sasaistīt un, un baudīt. Pāršava, Vislas upes promenāde, tikko realizēts projekts, pietiekoši liels, sadalīts trīs tematiskos reģionos, kur ir rekreācijas daļa, saucamā servisa daļa, kur attiecīgi tiek izvietoti vairāk dažādi, nu, kur kalpo vairāk tirdzniecības pakalpojumiem, kafēnīcā, mākslas galerijā un tam līdzīgi, un arī dzene vēsturiskā daļa, kas savukārt atkal nes šīs vēsturiskās atsaucas uz tos, ka, kas ir būtiski gan pilsētā, tās attīstības gaitā, gan arī dzene šī te upes attīstības gaitā. Manuprāt, ļoti līdzīgs kaut kas, kas ir mūsu ļaunumā. Tātad arī gan ierobežot šis upes krasts, jautājums par to, cik tas ir labi vai slikti, ir droši vien atkarīgs no tā, kāda šī te upe ir, un šis te krasts ir izveidojies līdz šim brīdim, kas tad tika piedāvāt šīs rekonstrukcijas projekts. Tātad tā arī gan ir aktīvā un pasīvā atpūta, es nezinu, jūs labi redzat, man liekas, bildes ir ļoti tumšs. Redzēt, ja? Aktīvā un pasīvā atpūta, tātad riteņbraukšanai, skriešanai, pastaigām, un šeit tumšākajā daļā, kur varbūt īsti nevar saskatīt, ir vienkārši no zāliem veidotas terases, kur var apsēsties, atpūties un baudīt šo vietu bez nekādu īpašu labiekārtojumu. Tāpat tās atkal savukārt pretēji arī šī pasīvā atpūta, kur ir iespējams un dažādiem jau nu, mākslīgi veidotiem elementiem, soliņiem un kā tas varētu nosaukt.
kur atrodas Ušņiem. Ušņiem, jā, tā man arī tas vārds uz mēlu, bet es domāju, ka mēs mums paredzīt. Arī labiekārtot savukārt vietas ar galdiņiem, noēnojumu, soliņiem, kur arī brīvā formātā mēs varam justies arī pietiekoši ērti un intīmi starp apstādījumiem. Sports un rotaļas arī elementi, kas tematiski ir tuvi šai vietai, tātad upe un zivis. Elementi, kas ir interesanti bērniem mūsdienās, imitējot arī iespējams šo svilinošanos. Dabas elementi. Ļoti jūs neko neredz, es nevaru. Man ir daudz, man jārāda šito, te ir daudz skurtākās bildes, bet te ir redzami koka stumbri, jā, izgrebti, kur uz bērns var izmantot kvapelēšanai un rāpšanās elementiem. Tā gadās vide, vieta, kur veidot pagātīgas apstādības, tad papildinām šo bioloģisko daudzveidību, kā arī izvietot dažādus vidus objektus, kā atgādinājumus par šīm vēsturiskām vai kādām tradicionālām vērtībām, konkrētā vietā. Nu jā, arī apstādījumi un bioloģisko daudzveidību. Parīze, Marnas upes krasti. Arī pirms 5 gadiem iedīkots projekts, kur šī ainava veidota maksimāli ļaujot upē būt un krastām būt pietiekoši dabiskam. Šeit mēs varam redzēt, tātad bildīt arī šos te pastāvīgu celiņus, kas ir veidot integrēti krastā, nevis to ierobežojot, bet tieši otrādi šos te celiņu tīklu veidojot uz pontoniem vai uz staviem no laivas un atļaujot turpināties šeit bioloģiskai daudzveidībai, kas krastā piederās. Tāpat tās arī nedaudz ļaujot cilvēkam iekļūt šajā upes ainavā bez peldlīdzekļiem, bet šķērsojot arī pa laikām un atkal veidojot citas iespējas bioloģiskai daudzveidībai vairoties kā tos sekāpus ūdījos un vairotās mainību. Arī dzem Francijas ēst upes krasti. Šeit savukārt ir stāsts par to, kā upe palīdz atveseļoties pašai pilsētai un kā mēs varam izmantot upes resursus, tā pašā laikā arī padarot pašu upi tīrāku, veidojot tātad virsūdens savākšanas sistēmas. Vai kāds bez Jurija, protams, ir zinoši par to, kas ir virsūdens un virsūdens savākšanas sistēmas šeit? Jā, vesels galds, jā, zinu. Vesels galds ir, jā? Jā. Jā, ok. Tātad, jā, tā ir tāda lieliska iespēja padarīt pirmkārt jau šos ūdeņus redzamākus. Padarīt vidi pēc ar to, ja šo pilsētu vidi interesantāku un vizuāli daudzveidīgāku un dažādāku, ne tikai vizuāli, bet arī sensori, tātad gan radot papildus skaņas, gan arī izjūtot dažādas struktūras, caur audumus, kas tiek izmantot šajās virsūdens sistēmās. Šeit skematiski ir attēlots, kā lietsūdenis, kas nonāk uz cietām virsmām, viņš loģiski neiesūcās pilsētu vidas
mūsu asfaltētās vai buļķētās ielās, kuras parasti mēs novedam apakšzemes kanalizācijas caurulēs, ja šajās līdzūdens savākšanas caurulēs, mēs izmesam virspusē un ļaujam cilvēkam piedalīties un vērot, kā šis ūdens plūst ielām, veidojot dažādas teritorijas ar kanāliem, grāviem vai, piemēram, šajā gadījumā ar punktveida ievalkām, kur šis ūdens uzkrājas pie lietas nokrišņiem un arī attīrs un attīrs ar mums ļoti pazīstamiem augiem. Piemēram, Jurijs arī nosaka kādu augu, kurš ir fitoremediācijas pionieris, piemēram, Latvijā. Kārka? Jā, tieši tā kārka. Tāpatās arī priede, ir priede parastā, tāpatās ir ļoti daudz mazās šīs zālītes, ko mēs redzam savu riķi apkārt, āboliņš, piparmētra, pelušķi, ir tie, kas veids ļoti būtisku funkciju pie ūdens attīrīšanas. Un attīrīšanas tieši attīrot gan no smagiem metāliem, gan arī no naftas produktiem, kas liekas varbūt neticam. Bet tādā veidā, tad pakāpēm šim ūdenim attīroties un nepūstot upē, tas atkal ir tīrs un tīrs. Varbūt, ka jāiecīt arī Jurijs šeit. Es nebiju domājis, ka tu būsi, ne? Es papildināju. Bet tu var papildināt, jā. Atgriežoties šeit tā Latvijā, pēc šī te vakālas apskata nedaudz. Arī šeit to, ko viens no tādiem diezgan, nu es teiktu, lieliem un nozīmīgiem projektiem Skansas teritorija atrodas pie Rīgas vecpilsētas, tad šī aptur ir kā sarkanā teritorija, kur tā tiek nodefinēta kā Rīgas modernais jaunais centrs. Un gan lokālu plānojumu ietvaros, gan arī šobrīd jau konkrēti strādājot pie vairāk ielu būvprojekta, tiek īstenots šis te virsūdens, tiek īstenots šī te virsūdens savākšanas sistēma. Un virsūdens savākšanas sistēma izpaužās tādā veidā, ka sākotnēji tā tiek veidot kā neliels grāvīts, vai arī tā ievalka, tad kā kanāls, un pēc tam kā dīķis vesela sistēma, kas šo te virsūdeni akumulē. Bet šeit es arī gribēju uzsvērt to, un droši vien Jurijs man papildinās un apstiprinās, ka nākotnē tomēr ir cerība šo sistēmu arī savienot ar dzelzceļu, vai ne? Tā ir ideja. Tā ir ideja, jā, bet kas būtu loģiski, droši vien. Tā, ka tas zīmēs rakstam, ka tā mums bija jātara. Šobrīd šīs, nu, mēs redzam, jā, ka daudz arī pietiekoši tu, bet tas ir tikai kartējas izskatās tu, bet ir ļoti daudz dažādi īpašumi un robežas, kas ir jāšķērso, lai to varētu īstenot. Tad visu šo te sistēmu virsūdeni plānots ir savākt no apkārtējām ielām, arī no teritorijām un iečpagalmiem un attiecīgi akumulēt pietiekoši plašā parkā, kur ir daudz šī te dīķi, veidot dīķi. Tas savukārt arī ir kā vieta, kur var atpūsties, kur var vērot šo tie ūdens mainīci dažādiem nokrišņiem, lai izveidot tieši tādu šo sistēmu, kāda viņa ir šajā būvprojektā iecerēta, ir bijuši ļoti daudz dažādi aprēķini, un tāpatās pie kuras kustības, kā es kā ainava arhitekts, kurš ievēlt, man gribētu jums tādu skaistāku dīķi ar tādu vai savādāku formu, kādu daudz sekādu vai kaut kādu dziļāku. Jurijs uzreiz ir klāt, ka cik tev tur mainās, kā mums tur mainās tie cipari, jo tas uzreiz ietekmē to, cik vēlā mērā šī teritorija spēja ūdeni. To varbūtību, vai tu stāsti
svārstīt, teiksim, kā tas līdzi staigā? Jā, svārstīt, svārstīt, jā. Nu, ja mums web, teiksim, absolūtas atzīmes, tām bāzes scenārija, teiksim, tā ir ar 0.7, vai ne? Jā, jā. Tad viņš var pacelties līdz 2.40, bet tas nozīmē, ka tas, nu, tas staigāja šūdienas līdzes dažādās, dažādās zirgas gāzes arī veidot tādu interesantu mainību, jā, teiksim. Jā, ļoti, ļoti dinamisku šo ainavu. Šeit arī nedaudz vizuālu piemēru par to, kādas tad izskatās šīs te ievalkas un virsūtēt savākšanas sistēmas grūderam, ūdenīgi ar lieliem, lielām līdzvēlēm ir, kur uzkrāties un tālāk infiltrēties. Arī dzēr kā nelielu grāvīšu un kanālu. Tāpat tās arī sistēmas, kas ir veidotas starp brauktuvēm, kādēļ arī savācot šo te virsūdēm, kas veidojas no ielām. Lietugāzi, kas arī ir speciāli tādā iedzinājumā veidoti apstādījumu dādzi, kas pieļauj šo ūdenes uzkrāšanos un pietiekoši ātri arī infiltrāciju, līdz ar ko arī šo te fitoremediācijas augu funkcijas veikšanu atvīrot šīs teritorijas. Šeit arī ir attēls, izpildes no skanstas šī parka dīķiem, kur var redzēt tātad šo dinamiku pie pastāvīgu ūdens līmeņa. Tātad šīs te zaļās zilās platības ir tās kāds pie minimāliem ikdienas vietiem, tas ir nemainīgs. Savukārt pie ļoti stiprām lietu gāzēm šīs teritorijas būtiski palielinās un aplūd, bet, protams, ar to mēs rēķinamies un šajās teritorijas daļās attiecīgi tiek plānoti gan tādi apstādījumi, gan tādi elementi, kas ir pietiekoši ūdens izturīgi. Un arī dzen ekstremālās lietas gāzēs, kad šīs ūdens filtras tiek mākslīgi iztukšots, lai maksimāli varētu paņemt pretī milzīgus un mokušņus. Šeit vēl viens no Kopenhāgenes piemērs arī par šo te aplūstošo teritoriju plānošanu, ka šīs teritorijas jau tiek sākotnēji plānotas ar mērķi, ka noteiktas teritorijas būs aplūstošas, un tas ir pilnīgi normāli, un cilvēks var šajā procesā piedalīties un vērot šo brīdi, kad upe atnāk iekarot kaut kāds atsevišķi pilsētas daļas un ļaut tam ūdenim savukārt arī organizēties kādās noteiktās vietās. Un to es gribētu teikt, ka no tā nav jābaidās un drīzāk uz to paskatīties kā uz pievienoto vērtību, nevis kā uz mīkus. Jā, tas ir būt vismaz būs paldies, es iekļāvos laikā arī, jā. Man ir jautājums, virsūdēm savākšanas dīķi, viņi ir žūst arī kādreiz? Nē, viņi ir plānot tālēm, tā kā jūs arī minēja, un tas ir svarīgi, ļoti svarīgi ir šīs kanāla sistēmas, un visus arī, es varu patīšu atpakaļ, mazā bildītē, šeit ir parks ar kanālu, jā, šeit šis kanāls ir ierobežot vairāk kanālu, izvietotas ar ielas malu ar vienu, malu, kas ir veidot kā atbalsts, un otri ir kā lēdena augiem, ja? Tātad tas nosacījums bija tās, ko mums ir obligāti jānotur kaut kāds ūdens līmenis, jo tā ir tā pievienotā vērtība, kāpēc mēs vispār viņus veidojam, ja šīs te tilpes ir pietiekoši liels, tad tas skats pie tādām ļoti dziļām vai nu jā, tādām vedrēm nebūs īsti vizuāli pieredzīgi. Man tā paša bija nedāvši iet, kaut vai nedēļa nostāv ūdens, bet tam, kad noiet ūdens, tur ir dubļiem un nepiegūtīgi. Ja liekas gāzēm, ūdens pazūdā,
tas ir no tas viss ir atkarīgs no šīs sistēmas. Jā. Šajā gadījumā sistēma tika plānota tāda ar atbilstošiem, jo kas tās tehniski jūrīt, kā tur tālāk tas ūdens aiziet no tiem dīķiem? Jā, tur pirms nāc tev gribu iebilst, kā tas ir atkarīgs tiešām no tā mērķa, ja, vai jūs gribat, ka tas ūdens ir vai nav. Bet piemēram šajā gadījumā tas pirmais posms, kas ir kanāla augštecē, jā, kas saucamē ievilka, jā, viņa bārta ir savs. Jā, viņa var piepildes ar ūdeni, kā jūs sākat, teiksim, lietuvās laikā izlaicīgi, nu, teiksim, pēc mūsu modelētiem aprieķiniem, tad 200 gadīgi ir lietuvās, tur ūdens būs tādā dzīvās stundas. Tas tos mums vēl zemē tālākas. Jā. Īstīm aiziet uz to dīķi, tas tā, vai ne? Un arī, teiksim, ir pieredze, un Kristina ir radījusi, teiksim, ka ir speciāli sausie baseini, jā, ka piemēram, Kopenhāgens, piemēram, ka vienkārši parks, viņš izskatās kā sauss parks, bet viņš ir padzīvojumā, līdz ar to lielās lietas laikā piedalās ar ūdeni, bet arī planus tālai, ka kādas, nu, teiksim, līdz vienāks laikā neparformotu to parku, bet aizsakot. Lai necieši no tiem, arī ļoti lielos mēros. Ir zaļie baseini, cietie baseini, akmeņiem, granu, kultūru, tad teikt... Es man vietu zemdāšanas iejaukas, man ir logums, cik mums te ir šīs tehniskās betes, tehniskās nianas, kas ir ļoti ingvērts interesēšana. Patāpīsim mūsu panētu diskusijas laiku. Mums šobrīd šim cipam ir mūdāk cits uzdevums šeit iepazīstināt vispār domāšanas veidu un visu. Ja jūs gribēsiet, pēc tam mums būs laiks, tad šo darbības laikā tehniski detaļas izrunāt, aprunāties, ir specifikācijas, man teikam, vērni, man liek citi cilvēki, kā varbūt tas ir ļoti svešie termini, kur svešie. Ja? Tāpēc man ir aicinājums teikt. Viņiem ir svarīgi arī tas, ka šī vainā var būt mainīga. Protams, tas ir galvenais. Un to, ka tas ar dienas laikā arī pazust. Bet kā tas noteikti? Es domāju, ka jūs varētu vienkārā diskusijā, pēc tam izrunāt. Mums arī ir nedaudz ievērbušots laiks un gribam dot, ka netiek uz cilvēku, viņi paliek to spēks, viņi ir šodušot. Mums tā patīka, lai daļa klāt, jā? Un tāpēc, jā, spēks pietika arī tai radošai daļai un tam, ko jūs varbūt redziet jau uz galvu, jā, tad lūdzu un vašu cēlpā. Teicu, paldies, tādēļ, lai rosinātu jums domāšanu, lai jūs sāktu domāt, sāktu piedalīties kopējā domāšanā, ka Jelgava nav tikai ielas, nav tikai dzērsteši, nav tikai tilti, nav tikai krimināla upe, bet lai jūs uzdrīkstētos domāt, lai jūs uzdrīkstētos ar to runā, un lai jūs uzdrīkstētos paust savus redzējumus, savus sajūtas, savus idejas, un tas, protams, kas beigās var veidoties par kaut kādu kopēju skaistu. Pasākumu, jā, jā, pasākumu, jā. Bet tagad gan, mēs atēsim, tūs, jā, mēs iziet.